Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules kolosiešiem, otrās nodaļas, kur 6. un 7. pantā tā mēs lasam. Tā kā jūs esat pieņēmuši Kristu Jēzu par kungu, tad viņā arī dzīvojiet, iesakņojieties, topiet kā nams, kas uz viņa būvēts. Esiet ticībā stipri, kā esat mācīti, pāri plūsdami pateicībā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, Tu šajā pasaulē visu esi gudri iekārtojis. Tu ne tikai esi mūs radījis un veidojis, ne tikai esi iedibinājis kārtību un noteicis likumus, bet Tu turpini šajā pasaulē būt klātesošs un esi vēlējies caur mums cilvēkiem, kurus Tu esi radījis pēc sava tēla un līdzības, caur mums cilvēkiem turpināt šo pasauli veidot. Tu mūs aicini kļūt par Taviem darba biedriem, tā ka mēs no Tevis mācamies, Tevī sakņodamies, Tevī skatīdamies, varam kaut ko no Tavas gudrības un Tavas patiesības, to, ko esam ieraudzījuši, to, ko esam piedzīvojuši, to ienest šajā pasaulē, līdzdalīt ar citiem cilvēkiem, kļūt par vietu un laiku, kurā šai pasaulē atspīd kaut kas no mūžības, jā, kaut kas no Tevis, no Tavas pasaules, no Tavas valstības. Tu esi mūs radījis šim nolūkam. Tu esi mūs ielicis šajā pasaulē, kurā daudz kas ir labs un par to mēs varam būt Tev pateicīgi. Bet daudz kas vēl nav pabeigts, vēl nav pilnīgs, vēl nav taisnīgs. Tu esi ielicis mūs tieši šajā nepabeigtajā pasaulē, lai mums būtu iespēja izdarīt mūsu izvēles un lai mēs varētu piedalīties pie šī Tava darba. Un lai tad, kad pasaule būs sasniegusi savu piepildījumu, ka tā beidzot būs tāda, kādu Tu to esi iecerējis. Tā vienlaikus nestu arī mūsu mazas, bet mūsu klātbūtnes pēdas. Tā Tu esi gribējis. Lai mūžībā skatīdami Tavu vaigu, mēs varētu priecāties par to, ka reiz mums bija iespēja piedalīties un līdzdarboties. Tad, kad vēl viss nebija līdz galam labi, viss vēl nebija perfekti. Ka mēs varējām turoties pie Tavas rokas, tam visam iziet cauri. Droši vien atskatoties mums liksies, ka tas bija, jā, daudz vērtīgāk un skaistāk. Tagad, kad mēs ejam tam cauri, mums liekas, ka tas ir grūti. Brīžam liekas, prieš kam tieši tā, kāpēc, ko mums darīt, kā mums saprast to visu. Bet mēs ticam, kungs. Mēs ticam, ka reiz pienāks tas brīdis, kad mēs varbūt pat taisni priecāsimies par visām grūtībām. Jo tā būs tā pati lielākā vērtība, ka grūtībās esam turējušies pie Tevis, ka esam varējuši tās pārspēt. Šobrīd mēs vēl tikai to nojaušam, un tomēr Tu mūs māci un stiprini. Un mēs ticam, ka jareiz mēs esam noticējuši un uzticējušies Kristus ceļam, tad Viņš pats mūs neatstās un nepametīs. Tad Tu pats mūs turēsi pie savas rokas. Tu ļausi mums tiešām, kā apustuls sacīja šodienas lozungā, būt par dzīvu namu, kas mēs ceļam savu dzīvi uz Tava pamata. Un tāpēc esam stipri un tāpēc varam izturēt. Un jā, jau tagad, bet pavisam noteikti vēlāk nākotnē, mēs varēsim plūst pāri pateicībā. Par visu, par vieglo, jo tas ir bijis patīkami un tā ir bijis Tavas mīlestības klātbūtni jau tagad un par grūto, jo tā ir bijusi iespēja parādīt savu uzticību Tev. Tā ir bijusi iespēja kaut ko šai pasaulē mainīt. Un mēs ticam, kungs, ka Tu negaidi no mums vairāk, nekā mēs spējam izdarīt. Ka Tu neprasi, lai mēs pārvēršamies vai pārvēršam šo pasauli vienā mirklī. Tu tikai gribi šo uzticamo, uzcītīgo vēlēšanos mācīties, iesakņoties, palikt pie Tevis. Un to mēs, kungs, arī šovakar lūdzam sev un saviem mīļajiem, lai mums vienmēr būtu šī dzīvā saikne ar Tevi. Lai mēs katru dienu, katru mirkli, vienalga, ko mēs daram, mēs atcerētos, kam mēs piederam. Mēs aizlūdzam Tavā priekšā, kungs, par visiem, kam ir kādas slimības un ciešanas. Mēs lūdzam par tiem, kas ir nobēdājušies un izmisuši.
Lūdzam par visiem, kas kopīgi piedalāmies šajā lūkšanā. Lūdzam par mūsu zemi un tautu, lūdzam par šo pasauli. Lūdzam katrs par tiem cilvēkiem, par kuriem mums jāaizlūdz. Par tiem, kas ar mums un par tiem, kas jau pie Tevis. Kungs, visas lietas Tev piedara. Un mēs gribam aizvien vairāk to apzināties un saprast. Ļauj mums šajā noskaņā tad arī Tev uzticēt visu sevi šajā naktī. Atdot Tavās rokās savu miesu, dvēseli un garu. Iemantot mieru un atspirkšanu. Un tad atkal celties un dzīvot. Un iet uz priekšu. Paļāvīgi, uzticīgi. Pie Tavas rokas. Bet pār visām lietām, kungs, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls mūsos ir ielicis un ir ļāvis mums lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.